Jūs savulaik žurnālam klubs esat teicis, ka kukuļus nekad neesmu devis. Bija jautājums, vai zurat kukuļus, bet labprāt draudzējos ar cilvēkiem, labi pret viņiem izturos. Mans jautājums ir, vai šo tā kā dāvināšanas taktiku un arī kā komunicēt ar cilvēkiem, vai, tas, vai tā nav savu veidā skola, ko jūs iemācieties valsts drošības komitejā, kas kā ir zināms, kas māca, kā runāt un sadarboties ar cilvēkiem. No kuriems jūs ziniet, ko māca tur kā sarunāt un darboties cilvēkiem? No kuriems jums tas zināms? Varbūt tur māca kaut kāds pavisam cits lietas? Ne, jūs veselu gadu mācījāties, likāt eksāmenis, ko jums mācīja, ka kādi bija šie eksāmeni? Viens, kādu kā mēs zinām, mācījos? Bija... Es nevis mācījos, es nevis gadu, bet un visu mūžu mācījos. Jūs gadu likāt eksāmenis, respektīvi, lai vispār tiktu šajā izlūkošanā un varētu strādāt. Nē, tur nekāda eksāmena nav. Žurnāla klubs, jūs minēja, ka jums veselu gadu bija jāliek eksāmeni. Nevis eksāmeni, bet jā, es saprotu. Es jums pastāstīšu apmēram, kā tas viss notiek. Tas notiek tā, ka, teiksim, nevis eksāmeni, bet drīzāk jūs mēģina apmācīt kaut kādām lietām. Kādām? Tad, kādām? Nu, psiholoģiskam kaut kādām. Vai jūs kaut ko baidaties, iekšēji esat saspringts un tā tālāk. Visāds, nu, daudz ko. Un tad skatās, vai jūs, piemēram, darat kā izlūkdienas darbinieks vai ne. Bet nevis nekāda eksāmena, bet skola ir sarežģīta, jāstrādā no līdz vakar. Nu, piemēram, viens no tādiem testiem ir, vai var apgūt valodu pieklājīgā veidā, lai sarunātos cilvēkiem. Jūs man šodien nejautējat, cik valodās es runāju. 5 valodas, jūs zināt, jūs apgūvāt vācu valodu šajā VDK skolā. Ļoti vācu ātri valodu. Un tad tikā tālāk. Mm-hmm. Tā nebija? Tā bija. Vācu valodu un pēc tam? To jūs neesat stāstījis. Jūs vēl mākat franču valodu, latgaliešu valodu, mākat krievu, angļu, latviešu. Man dzimtā valoda tad latviešu, latgaliešu, mm-hmm. divas valodas. Bet kā jūs domājat, kas bija vēl tās cilvēciskās rakstura īpašības, kādēļ drošības komiteja, jā, kādēļ uzskatīja par izlūkdienestu? Jūs ziniet, es tad pateikšu tā, kad man piedāvāja strādāt VDK, es pateicu, ka es negribu strādāt. Cita lieta, jūs man piedāvā strādāt izlūkdienestā. Un tie cilvēki pateica, mēs tieši no turienes. Mm-hmm. Tātad viņi man bija papētījuši. Es teicu, no ja izlūkdienestā, iedomājieties, 24 gadu jauns, tas beidzis, teiksim, un mācās aspirantūrā. James Bonds to brīdi vēl nebija, laikam, vai jūs nezinājāt par izaudzināt attiecīgi, cīnīties par mieru visā pasaulē, par cilvēku laimi visā pasaulē. Nu, kas vēl būtu labāks, ja piedāvā to darīt tādā nopietnā veidā, cīnīties par laimi visā pasaulē. Bet kā jūs domājat, kas bija tās jūsu īpašības, ko VDK uzskatīja par piemērotām priekš šī aģenti? Jo tas ir darba. Es saprotu, ka no Latvijas jūs uzskatīja par izglītotāko VDK darbinieku no Latvijas. Tādu novērtējumu savu laiku ir devis Gunārs Pudelis, ka jūs bijāt izglītotākais. Pirmās daļas vadītājs. Jā, kā novērtējums. Kā es domāju, kas bija tās uzrakstura īpašības, ko VDK novērtēja? Nu, pirmais jau, es domāju, ka darbspējas. Cik mierīgi jums vajag diennaktī? Tad, kad strādāju un mācījos, bija jāmācās, nu, 18 stundas bija jāstrādā, jāmācās. Nu, kas ir normāli. Bet, ja jūs tā runājat, redziet, kas pa lietu, nu, nav tik vienkārši. Nav tik vienkārši tā lieta, ja? Kas tieši nav vienkārši? Nu, jūs strādājat 18 stundas gadiem ilgi sarežģītu darbu. Tad jums jābūt arī veselībai. Jums jābūt arī šausmīgai motivācijai. Kāda man bija? Kāda bija tā jūsu motivācija nodarbot strādāt izlūkdienas? Nu, ļoti vienkārši. Aizstāvēt mieru visā pasaulē, cīnīties par mieru, cīnīties pret eksploatatoriem, buržāziju un tā tālāk. Lai visā pasaulē būtu laimīgi cilvēki. Jūs 8 gadus pavadījāt ārzemēs. Izlūkdienas darbs bija vākt informāciju, ko jūs darījāt, kurās valstīs jūs spēlējāt tenisu tajā laikā, tos 8 gadus. Mācījos spēlēt tenisu un tā tālāk, lai tas paliek mums tāds neliels noslēpums. Bet, kad nu, jā, paklausieties, jūs tā kā varat izanalizēt vācu valodu dzimtā, franču valodu dzimtā, nu tā tad apmēram tas loks ir skaidrs. Bet ir iemācīties tiešām tā, ka var runāt bez akcenta un likt cilvēkiem citādāk, domāt, tādā darbā, kādā es strādāju, citādāk nemaz jūs nebija tur vajadzīgs.